Rūpes par pilsētas dzīvžogiem, krūmiem un puķudobēm ir viens no uzdevumiem, kas Jēkabpilī ik vasaru tiek uzticēts skolēniem, vasaras darbu veicējiem. Ievērojot epidemioloģiskās drošības prasības, skolēnu nodarbinātība vasaras brīvlaikā tiek organizēta arī šogad. Un jaunieši ir priecīgi, ka pandēmija nav izjaukusi iespēju šogad nopelnīt. Strādāju trešo gadu, trešo pēc kārtas. Kādēļ to dari, kas motivē? Kamēr nepilngadīgs, tā ir, liekam, vieglākā, labākā izvēle, kur strādāt oficiāli. Ir kādas idejas, kur šo nopelnīto naudiņu gribi izmantot? Tad jau redzēs, 18 paliks. Vēl nav kaut kādas konkrētas idejas. Domāt, kā mašīnai pielikt krāt jau pamazām. Kā vērtē šādu iespēju darīt šādus darbus, lai nopelnītu kaut cik? Būtībā jau tā ir laba lieta, jo piedāvājam nepilngadīgiem strādāt, nopelnīt, būs pieredze arī citos darbos. Būtībā pozitīvi vērtēju. Interese par vasaras darbu ik gadu Jēkabpilī ir ļoti liela un krietni pārsniedz pieejamo vakanču skaitu. Šogad Jēkabpilī visos trīs vasaras mēnešos plānots nodarbināt 75 jauniešus pa 26. Jūnijā un jūlijā, kā arī 23. Augustā. Savukārt pieteikušies bija daudz vairāk – 250 audzēkņi. Lai gan lielākā daļa darbu saistās ar ravēšanu un rūpēm par pilsētas zaļo rotu, vairākiem skolēniem ik gadu tiek uzticēti pienākumi Jēkabpils meža parka teritorijā. Tur jaunieši tīra laivas un ūdens velosipēdus, kā arī veic citus darbus. Ilgstoša sadarbība ar skolēniem izveidojusies Jēkabpils vēstures muzejam, kas ik gadu vasarā nodarbina vairākus audzēkņus Krustpils pilī un muzeja brīvdabas nodaļā Sēļu sēta. Arī šogad ik mēnesi trīs jaunieši dos savu pienesumu muzeja darbības nodrošināšanā. Pagaidām viņiem uzticēti apkārtnes uzkopšanas darbi, bet tas mainīsies, kad muzejs drīkstēs vērt vaļā savas durvis apmeklētājiem. Tad, kad muzejs tiks atvērts, viņi strādās kā eksponātu uzraugi, uzraudzīs tātad plūsmu apmeklētāju, un, jo mums šobrīd būs papildus darbiņi jāveic saistībā ar epidemioloģisko drošību, būs tātad jāuzrauga, lai vienā telpā nebūtu vairāk apmeklētāju, kā tur drīkst būt, un tātad šādus darbiņus eksponātu uzraugi. Jēkabpils vēstures muzejs gadu gaitā nodarbinājis daudzus jauniešus, pirms pandēmijas laikā uzticot skolēniem arī ļoti atbildīgus uzdevumus, piemēram, apkalpot ekskursantus un nodrošināt viņiem ekskursijas audio gida pavadībā. Mums ir izveidojušās tik labas sadarbības no šiem vasaras darbiem, ka šajā sezonā pie mums uz darbu tiks pieņemti skolēni, kas agrāk strādāja caur šo programmu, bet šobrīd mēs viņus uz vasaras sezonu pieņemsim darbā kā savus darbiniekus. Un viņi mums ir jau vairākas sezonas tiešām bijuši, un viņi ir izauguši, un viņi mums strādā ne tikai kā eksponātu uzraugi, bet arī vada ekskursijas. Viņi zina par Krustpils pili ļoti daudz informāciju, un viņi tiešām ir spējīgi strādāt kā pilnvērtīgi eksponātu uzraugi, ne tikai uzraugot telpas, bet arī komunicējot ar apmeklētājiem. Tāpat kā citus gadus, arī šovasar skolēni, kuri strādā Nodarbinātības valsts aģentūras nodarbinātības pasākumā, saņems minimālo mēneša darba algu, no kuras pusi finansē Nodarbinātības valsts aģentūra, bet otru pusi pašvaldība. Sandra Paegļkalne, Kaspars Deņļevičs, Vidusdaugavas televīzija.